Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas prezidente RTV ziņām saka, situācija ir nepatīkama, bet pati vēstule ir murks. Jo patiesību sakot, pēc šī vēstulē, pēc būtības, pēc katru ģimenes ārstu ir vērsts psiholoģiskais terors, un savā veidā šī vēstulē arī ietekmē, es gribu teikt, arī lielā mērogā valsts nacionālo drošību. Es gribu teikt tādus arī viedus, ja mani suņi nebūtu man tik lieli draugi, tad es teiktu tā, tas, kas šeit ir uzrakstīts vēstulē, tie ir suņu morgi. Vēstules ar naida runu un draudiem saņēmuši neviens vien mediķis, to apstiprina arī veselības ministrijā. Pamatojums arī šim ir tāds, ka gan mūsu iestāde slimību profilakses un kontroles centrs, gan arī Nacionālais veselības dienests, arī Latvijas ārstu biedrība ir vērsušās pie ministrijas par to, kā ir identiska vai līdzīga satura vēstulēm tiek sūtītas gan iestādēm, gan arī ārstniecības personām, kas ir tādas draudus izsakošas. Veselības ministrija ir iepazinusies ar šo vēstuļu saturu, ir konstatējis, ka vēstulē izteiktie pieņēmumi un šis viedoklis par COVID-19 izplatību ir nepaties. Vienlaikus šie te ietvērtie apgalvojumi ir aizskaroši gan ārstniecības iestāžu darbiniekiem, gan profesionālajām organizācijām. Šo vēstuli izplat Latvijas brīvības alians un iesaistīts arī vides aizsardzības klubs. Lūk citāts no vēstules, kur saņem mediķi. Lūdzu 30 dienu laikā sniedziet savus apsvērumus un pierādījumus, īpaši publikācijas vai sagatavotos dokumentus, kas varētu kalpot par pierādījumu jūsu vainas mīkstināšanā vai atbildības izslēgšanā. Pateicamies par sadarbību, jo mūsu mērķis ir saukt pie krimināla atbildības, materiālās atbildības, kā arī morālās atbildības. Tikai tos subjektus, kuri aktīvi vai pasīvi veikuši vai atbalstījuši vai neatbalstījuši šo nozīgumu pret cilvēci. Ārstu biedrība vērsusies veselības ministrijā, lūdzot tās atbalstu, lai risinātu šo jautājumu un mazinātu kolēģu bažas par viņu drošību veicot savus darba pienākumus. Veselības ministrija ir iepazinusies ar draudu vēstuļu saturu un šobrīd gatavo iesniegumu valsts policijai. Es teiktu tā, ka šis ir, nu, teiksim, tie ir faktiski tāds mēģinājums ietekmēt, izteikt draudus amatpersonām un ārstniecības personām un attiecīgi policija šo arī lai izvērtē, bet gan iestāžu darbiniekiem, gan ārstniecības personām, kuras ir pildījušas savus profesionālus pienākumus, faktiski nebūtu ne par ko jābaidās, jo tā ir drīzāk tāda sabiedrības un profesionāļa tracināšana, nevis kāda, nu, kāda reāla iespējama sekojoša rīcība. Mediķus, kas saņem šīs vēstules, veselības ministrija aicina par tām ziņot, bet nebaidīties no izteiktiem krimināla atbildības un citiem draudiem. Rasa Krūmiņa, RTV.